Nogurums, kas pēc saulainajiem vasaras mēnešiem piemeklējis nevienu iedzīvotāju, nav gājis secen arī pašvaldībām. Aktīvais periods ir apsīcis. Rudens 2 mēnešos Ķeguma novada pašvaldības kasē ieplūdis mazāk līdzekļu kā plānots. Situācija kopumā gan tas nemaina. Budžets šogad pildās labi. Ļoti piesardzīgi un daudz ko samazinājām, un daudzās vietās pat samazinājām lietas, kas ir diezgan vajadzīgas. Ja, un par cik šogad tas budžets tomēr tās pesimistiskā prognoze nepiepildījās, piepildījās, teiksim, kaut kāda optimistiskā prognoze. Ja. Mēs esam daudzas no tām lietām, lielākām, mazākām, ja, kuras pie budžeta veidošanas pagājušajā ziemā, ja, tātad, kuras mēs izsvītrojām, mēs esam viņus atlikuši atpakaļ. Skolas, bērnudārs, sociālais dienas, saimnieciskā daļa un citas iestādes jau sagatavojuši savus plānus nākamajam gadam. Konkrētu lēmumu, ko darīt un bez kā tomēr var iztikt, pašvaldība pieņems nākamā gada sākumā, pēc valsts budžeta apstiprināšanas. Samazināt izmaksas var vienmēr. Nākamgad to arī nāksies darīt, tomēr kas un cik daudz cietīs. Mēs varam samazināt uz pusi, ja, slēdzot skolas, bērnudārzus un tā tālāk, ja, atlaižot, ja, teorētiski vismaz. Ja. Praktiski, protams, jautājums ir, ka mums ir šī funkcija jāpild, bet valsts, ja mums ir uzdevusi ar likumu šo funkciju pildīt, tad valsts mums dod arī tos līdzekļus. Bez līdzekļiem jūs saprotat, ka nekādas funkcijas nevar pildīt. Kopējie Ķeguma ieņēmumi šogad plānoti 1,083 000 latu apmērā, un visticamāk gads tiks noslēgts pat ar nelielu pārpildi. Aizvadītas pirmās sarunas par 2012. gada budžetu jau paspējušas radīt ažiotāžu. 3. novembrī Latvijas pašvaldības tiksies ārkārtas sēdē, lai lemtu par turmākajām darbībām. Dācis Stribotska, Zanda Tereško, Ogres televīzija.